Rēzeknes domes atlaišana ir pamatota, jo doma demonstrējas rīcības spējas trūkumu. Tā komisijas sēdē uzsver Finanšu ministrijas parlamentārā sekretāra Karīna Ploka. Lai arī kopš rudens sadarbība normalizējusies, doma bijusi tikai stabilizācijas komisijas uzdevuma izpildītāji. Ja tādas kārtības nebūtu, Rēzeknē nāktos sadzīvot ar vairākiem krasiem samazinājumiem. Mēs stabilizējām situāciju Rēzeknē, lai neciestu iedzīvotāji, lai tiktu izmaksātas algas visos mēnešos, arī gada nogalē, kas nebija ieplānots, lai netiktu samazināta sociālā palīdzība, lai netiktu slēgts gors, kā bija solīts, jo budžetā nepietika tam naudas. Deputāti sēdes lielāko daļu veltīja diskusijām par Rēzeknes pagaidu administrāciju, kas trīs cilvēku sastāvā darbus sāks pēc domas atlaišanas. Opozīcija rosināja, pagaidu administrācijai amatu savienošanas gadījumā notiek atlīdzība tikai 50% apjomā, viņu darbu apmaksāt no valsts budžeta nevis pašvaldības līdzekļiem, kā arī atvieglot saimas iespējas, vajadzības gadījumā nomainīt kādu no pagaidu administratoriem. Ko konkrēti darīs katrs viens administrators, lai tie, kas saprot, kā tiek rēķināts algas privātajā biznesā valstī kopumā, varētu teikt, jā, šis apjoms administratoram numur 1, 2, 3 vietniekam vai kādam, jā, šie darbi tiešām tā kā jūs tur esat lēmuši to naudas, un jā, tas ir to vērts. Komisijas atbalsta guva priekšlikums, ka pagaidu administrācija trīs cilvēku sastāvā uzņemsies pilni laika darbam pielīdzināmus pienākumus. Viņi būs atbildīgi gan par Rēzeknes pašvaldības nākamā gada budžeta apstiprināšanu, gan par saimniecības un grāmatvedības stabilizēšanu līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām un jaunas domes ievēlēšanai. Tu prasīs paveikt nepaveicamo, varētu teikt, lielo izaicinājumu par kaut kādu puscenu. Arī šie cilvēki, tāpat kā jebkurš amats valstī, viņi ir 24 stundas, 7 reizes nedēļā. Visu laiku arī sēžot pirtī uz lauvas. Par likuma pieņemšanu vēl 2. Un 3. Lasījumā būs jālemj saimai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.